Mēs medījam pīles ar palīgiem. Divi palīgi, kas nevar sagaidīt, kas te notiekās. Maziņas dīķītes. Pīles bija, bet jāgaida, kad būs vakarā, tā saka, vakara cuka. Lietus sāk parādīties kaut kāds kā parasti. Mēs kārtons un zibens, un kas te tik nav. Bet tas liks domāt, ka tās pīles nāks iekšā sēdīsies. Zosis mums nākot ziņo. Nu, davai! O, sanāca. Laiks kļūst dramatiskāks. Mums sāk līt lietas, rozes aizlidoja, pīļu vēl nav. Es maskā runāju. Suņi joprojām jauk prātā. Gatavi darbībai. Zibeņo visās malās. Jautājums, vai pīles lidos zibens laikā? Es saku,